Zilās govis. Jau no seniem laikiem jūras delmē mīt jūras māte ar saviem jūras ļaudīm, kam tāpat kā virszemes cilvēkiem ir savi lauki un dārzi, mājas un lopiņi. Agrāk pļavas līli krastā sniedzās līdz pat jūras ūdenim. Tur nāca jūras mātes govis agri rītos un vēlu vakaros ēst sulīgo zāli. Dažreiz pat kāds cilvēks nejauši sastap jūras malā kādu no tām jūras mātes zilajām govīm. Jūras govis bija viscaur zilas, ar lieliem piena tesmeņiem. Par ganiem bija jūras ļaudīm skaistās jūras mātes meitas, dažreiz vienatnē, bet citu reizi divatā vai trijatā. Tāpat kā krasta meitām, viņām līdz bija no saknēm pīts groziņš ar dzieskamoliņiem. Govis ganot, viņa sadīja brīnums skaistas rakstaina zeķes. Arī noklītušas gotiņas viņas sauc tāpat kā krasta meitas. Raibgalvīt, melngalvīt, urju, raibgalvīt, melngalvīt, urju, urju, mustāpē, kirjapē, urju, mustāpē, kirjapē, urju, urju. Tulkotāji minäsin tavat läbiässä vuotla mäpku nagostäpkootu bagärää. Mustāpē, kirjapē, urju. Reiz, agri svētdienas rītā, kāda līva sieva devās gar jūras krastu uz Kolkas pusi. Caur rīta biezo miglu viņi pamanīja branku govju ganāmpulku, kas lēnītiņām nākdams no jūras laukā sāk mīloties ar krasta zāli. Govis uzraudzīja divas jūras meitas, kuru baltie lokaimie mati viļņojās kā jūra. Arī sarkani strīpotie bruņķi bija neredzēti skaisti. Laba brīdi! Sieva apbrīnoja neparasto ganāmpulku un brīnumainās ganas. Pati viņa bija pavisam nabadzīga. Tai nepiederēja pat neviena govs. Viņa kusiņām sāka tuvoties ganāmpulkam, jo no vecu ļaužu stāstiem sieva saprata, ka šeit ir darīšana ar jūras ļaužu ganāmpulku. Jūras mātes meitas nemaz nemanīja tuvojošos sievu. Kad viņa bija jau pavisam tuvu pienākusi, viena gana to pamanīdama satraukti iesaucās. Griet, dzenam govis atpakaļ jūrā, zemes ļaudis nāk. Arī otra gana pārtrauc adīšanu un steigši sāka dzīt govis jūrā. Tikai viena sāka skriet uz meža pusi. Gana pūlējās dabūt gotiņu jūrā, bet nevarēja sadzīt. Drīz viena otra gana sauca pirmo. Atstādamas govi, viņas nozuda jūras dziļumos. Sieva turpināja savu ceļu, kamēr zem koka atrada noklīdušo govi. Lēnām klāt pieejam, viņa sāka lopinu glāstīt. Atpakaļ ceļā no Kolkas viņa atrada zilo jūras govi tai pašā vietā, kur bija to iepriekš jau sastapusi. Tā ir pašas jūras mātes dāvana, viņa nodomāja. Apsēja lakatiņu govi ap kaklu un veda mājās. Gotiņa rāmi gāja tai līdzi. Nu, nabaga sievai bija pašai sava gotiņa un vēl tik laba. Neviena cita govs visā apkaimē nedeva tik daudz piena kā šī. Katru gadu zilajā jūras govī atskrēja mazs vils teliņš. Tā līvu krastā radās zilās govs, kas līdz šai baltai dienai tur sastotamas.